Oh. Oh baby, おやじの頃かなってがちょっとインパ。奥さんはいいと思う。さあ、だけ。エスコイカ。Tá sozinho. SMS credit? Блять, куда ехать-то нахуй? Пизда, блять. Чуваки, вы не охуели, блядь? Мазафака, блядь. Блядь, а я писаю, ебать нахуй. Oh, like it. Ще то за імпала, як ми горам, блядь. Ну, блядь, Туриоса, нахуй, чё за хрень, блядь? Like it. Oh man, here you go. My name's Dortmund. Amen. No, my name is Sari Patik, bled. Klasika, bled. Viste... Dzīve, ka paskaties, kāda, bled, draukā, viste tuningotie, bled, monstri, no. Chroma, bled, gabali, no. Jo, spēlē uztaisīt tik reālāk, bļed. Kā dzīvē, nahu. Nu, piemēram, tikai GTA, bļed, 5, nahu. Kāpēc viņš šeit nevar, nahu, uztaisīt tādu, bļed? Izkāpt no mašīnas, bļed. Iedā pa muti, bļed. Grafika lietas viss reāli, bļed. Tā kā Firmbusā vai GTA 5, bļed. Nu, tur, bļed, pizdec. Te viņi varētu tā uztaisīt, bļed. Mūdāki. Ezeļu, bļed. Ja ne multiplayerā, tā singlā vismaz, bļ. Ej, te esam šodien gļuki, nahuj. Atvaļinājums, nu. Kie tur dara, bļed? Епи сколько нахуй, блядь, пиздец тур нахуй. Заскряйся, как-то ты не блин улус нахуй, Саша Чебя. Да брауз, блядь, щита, ты нахуй. Раз то остот неким, блядь, зрепом нахуй. Бля, каспи нахрен, блядь. Ugh.
с паскато, но... Kurā pilsētā ir kāds Mercedes dīlers? Rotterdamā vai Amsterdamā? Rotterdamā bija Mercedes. Mēģinu atrast, lai autobusu nopirkt. Rotterdamā ir. Amsterdamā tur bija cita mašīna. Amsterdamā bija DAFs. Jā. Tā vispējīga, brēd, SCS, brēd, taisa tik ilgi visu ko, brēd. Un huiņa taisa, brēd. Jā. Uztājas vien kravas mašīna, o, brēd, tā ir pizdēc, brēd, mēs esam kruti, nā. Kāpēc amerikāņi trakā viņi nevar uztaisīt normāli visus tos mekus, brēd, freglainers? Uztais kaut kādu smirdīgu Volvo, brēd, kuram, brēd, motors huizin drūs tā kā, brēd, zapriņam, nā. Kur tādu motoru izrāvuši, bļeļ? Un tik plēš nauda, nahu, no cilvēkiem, bļeļ. Uzrakstīs sūdzību? Kā nu tu viņu rakstīsi, bļeļ? Prezidentam, bļeļ? Jā? Dārgais Trump! Mani, bļeļ! Kāš manu, bļeļ, vienīgo piķi stīmā, bļeļ, pa spēlēm, bļeļ, ahujeli galīgi, bļeļ, amerikosi, bļeļ. Dariet kaut kā lietas labā, iedodiet pāris miljonus, lai es varu nopirkt ATS, nāk. Jāāā! Āāā! Nu, tī daju. Karoči, jāiet, laikam, bļeļ, es uzspēlēt singlānā. Ko taura u jebak, no? Mazais autobusiņš. Kas tas pa autobus? Sētra. Es šodien no rīta bļa skandi braukā jauno. Autobus. Neredzēju video, bļēd, YouTube'ā? Nē, skatījies. Normāls autobus.
A tu skatījies dināru? Jā, normāls autobus. Tikai rūts kā vecs Mercedes nav. O tas gan. Ah, piemēram, pagaļi. Varbūt varētu... Ah, skanim, blēd, nevarētu būt, blēd, mērša motors. Es zinu, ka neoplānam lien mērša motors. To tu neapstīdēsi, es pats redzēju neoplānam, tad vienreiz bija... Vairākas ķibeles notikušas. Vienreiz truba, blēd, pārplīsa degvielas. Tā, blēd, karba saplīsa. Tepat pie mājām. Kam? Neoplāna. Motoru pats esmu redzējis. Ā, tu to dafu nemēģināji? Kā dafu? Veco dafu. Nu, kur tur mēģināt? Viņam ir tik motors maziņi. Ohoj! Tā, ko varam spēlēt. Jēdu, jēdu. Jēdu, jēdu, ka varam vēl blēcāt. Uzliksim za ruļom, blēc. Tika papisos krona. Es vispēc uzspēlēšu Left 4 Dead, blēc. Vēlē. Ruļom, vēlēc, vēlēc. Хотел зарыщ, она. Bet kāpēc pisās, nu? Lēd, spoiler, arī uzlikt. Vēl labāk. Jā, labi. Ruļā, uruļā, tiesā nārvā, pizdā urā. Uruļā, es vajadzēju. Pimpīt. Man nav bez kaut kā noirzījās sanskribi.
Tā, tā. Nā. Bet Džoni... Чинги балую, бля. Блять, кола гона. Поебало, блядь. Поебало, куца, блядь. Че это, педим, поебало, блядь. Че это, блядь. Глюк я нахуй, блядь. Hello. Ко, hello.
Halo! Ko halo? Блядь, сука, стихонули. Dun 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 dun. Urla, urla, lewa. Op ognia, urla. Lifa cię opali, szana. Šašlīk! Jā, rūciši pēc mūsu ar savu. Bet labākā daļa tā, ka viņam visi poilina. Ну ко, бля, стрелка нахуй, я, бля, ёс. Педини нахуй. На, бля. Блин, сидит. Идет. Поебало, блядь, уёбок. Бля, бля, до ног дня. Якось ти по глюки нахуй.
Rulo. Noche Revolution. На чё, бля? Hello, hello, Fager. Eu vou te pôr, mano, pizzi. Já pôr as glucos na foi. Блять, кас по глюке, нахуй. Шо нахуй. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a
tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Не хотел зарешено. Что-то мано, блядь. Самый счастливый из нас, избранный небесами.
лечит души. Во все вопросы он знает ответы, всегда подскажет, как сделать лучше. А что его ждет впереди? Там все не так гладко, но все же он победит. Парень загадка, он самый счастливый из руля, руля. Он право. Старый баркас, а фрегат с парусами. И в чем же причина тогда? Две обычные строчки ждут его дома всегда. Его пасхальные дочки. Давай, давай. Чуть-чуть сауди, мой пупсик! Берлин ты овай, биксес. Ко? Что, Берлин биксес, овай? Что, блядь, ты топи, приди, что мол, блядь, это, блядь, фэм, сестно. Я устал с вами, мумс, блядь, вен, ты спит, как кажется. Топы, бану, войны, да, блядь. А, таска по коруна. Лайком, да, буя. Klausies. Man noraidīja to tur džali, kad mēs braucām no Dusseldorfas ārā, kas tev ieskaipa sānā. Baigais tekstiņš uzrakstīja. Ai, bļaļ! Permanents, bļaļ, balets nākvi! Ujoboks nākvi. Permanently banet. Zinās, kā čītis izmanta tu joboksnā. Es domāju, ka neviens nefilmē. Divas stundi atpakaļ. Kā bai banu? Šodien 19.28. Divas stundas atpakaļ. Normāli. Tas ir pēc viņa laika. Jā. Без денег, бля. Это спецадмин, кас... Это, блядь, турку. Но. Ну, пупсик. Пиздец компота. Блядь. Tā saka, un nepatīk. Jūnijā 17. Gadā bija aktivizējis profilēs. Bļaļ, nenobanoja! Ko? Dizel! Bļaļ, viņu nenobanoja! Kāpēc viņu atcēla? Pidarasi, bļaļ. Nepietiekami pierādījumi. Bez vairākiem šīm atskaņotājām materiāliem ir grūti pierādīt, ka viņiem nav problēma ar sinhronizāciju. Tāpēc man ir jādod labu no kaubām. Pidars, bļaļ! Kas tas ir Mīke Drakon, bļaļ? Bolačnā. Par tavu banu es tūlīt arī varu pateikt, kas bija. Kur ir? Kā noraidu. Atkal noraidīs, bļēj. Tiešām ir dumji. Jums ir jākļūt, lai zinu brīdinājumu, ka tas notiek sāku. Man ir jāmaina skaita un laiks tam nākot. Kūdzu pievienojušajam. Čivunā?
Эй! Яйки! Эй! Arī atcēla. Kā viņi tiek sukas caurim, ne? Tās vai? Angot, prāzīs kā mazu plisī. Наверное, я погиб, глаза закрою, вижу. Наверное, я погиб, рабею, а потом... Тебе, короче, много чат с красовым спрекшта, да? Ну? Это лобак, много чат, я курю, как, бля, с индейнцем, то. Бля, ты с ней не собралкаюсь, охуенный сейчас. Отцу, линк. Ja es mēģināju maņķi, man maņķi nestrādāja. Man met ārā, nezinu kāpēc. На совесть и на страх, но что ей до того? Она
уже в Варшаве мы снова говорим на разных языках. Приедет, я скажу по-польски, прошу, пани, прими таким, как есть, не буду больше петь. Но что ей до того? Она уже в Иране, я понял, мне за ней, конечно, не успеть. Ведь она сегодня здесь, а завтра будет в Осло. Да водка, водка, пью. Да я попал в беду. Кто раньше с ней, знаю, у него Never качат. Мне только вот Диван Файл. Пусть пробуют они, я лучше пережду. Кто раньше с нею был, и тот, кто будет после, пусть пробуют они, я лучше пережду. Kāpēc nav Scania REJL, blēc, Eiro trakā, blēc? Nezinu. Viņš ir tad līdzīgi streamlainā. Grand Utopia. Viņš ir sadurtās kalnies, lai visu. Ne, jā, nav pači tālāk. Aiziet caur 10 reklāmām kaut kādām jibanutām, bļā, lai dabūtu blinok. Man vecās kalnēja krūtāk komplēt nekā jaunā. Tev vēl bija jaunās kalnēja ar mazo kabīnu, ko visu mazo. Šitās šajām vidī, kas skatījās par tādiem traileriem. Kalnies trīmlēm. Tiek, sēdi no tā. Oh.
Скин for Duff F-Dusin Chess Vince. Давай тебе скинус. На. Что Duff'а? Майо, так кока ты скини би. All trucks, all engine sounds for Jimmy. Не бремзе! Сингла спела? Ну я. Gribi var apskatīties stream, es to arī tur iegāju vēlāku laiku. Tagad tieši brauca to tāfu. It kā jau viņš iet, bet... Skaķšāju, bet sakaķšāšu tad arī. Es pats paskatīšos tūlītās. Kāpēc te pideras liek skinus pie mašīnām? Nezinu. Nu nezinu, es varu pamēģināt to, ko viņš piedāvāja, tipa multiplayeram, tipa ETS, tur tagad ir kaut kāda fiņa, bļa. Нихуя не понял. О, блядь. Фаун, заебись. Типа, турбина, блядь. Ну? Ты вообще машина. Так вот, агат не сопрот, коснуток. Вайк тебя не вайк. Ну, не-а. Понял. Буста, ты кавеца из страны. Брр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 рr kad nevar, kā? Tad nokačāšu, bet ja iesi, te iesi. Ar šis jau mašīnās. Jā, un crash. Es sapratu tikai, kāpēc tagad man bija krašs. Bļēt, beidz žāvāties. Iepriekš jau Kārlis žāvājās, tagad tu vēl. Pagai, tu gribi teikt, viņš jau pārgājis to versību? Kas? Man sāk krešot nost. Spēle. Maganonikas nav mokšķos. Nē, man blē, pats prikals uz... Nē, pohoj. Es tepat multiplayerā neiešu. Nahu vajag. Meklēt tās īstās versijas, blēdzi, no nahu. Tāpat, tev sākot, neatradīt. Pat īstās versijas. Блин, ты под Наташу рез... Тебе на там хамаш... Машина. Сибирь, я смап. Мэп, Сибирь, мап, алфа, вершин. The authors. Listen, titles. Installations, блядь, Сибирь мап, X, Рус мап.
Саунд Радионс. Я била хулигана, но он не такой. Он долбоёб. А он такой долбоёб. Этот хулигана. Его больше здесь нет. Вот трек Вовитим, блядь, тюнингс нахуй. Вот я, блядь, сигнал рустазит, блядь, виса машина, то с тюнинг с ебанулся нахуй. Tāpēc, bļēt, Slovākijas mape ar Baltic Sea Required DLC, bļēt. Bļēt, jānokačā lēku. Paībīt, nahuj, pohuj, nahuj, dīrsā mātī, jēv. Сэм стала старая абе. Рибари дэн. Любила хулиган. Стоит нока чашвен карт. Давай пампер. Не корита зэсм, бля. Dancaitis ar Dandāle streamu. Spina, bjaru, bjaru streamu. Viņš tur varā. Bļaļ, nihuja man nokačājās to karte ātri. 400 megabaiti. Un tev, bļa, streams šķieta neatpaliek. Beigsi pirstu, nahuj, zirņu savus ārā. Tev tur, bļa, 2-3 sekundes kaut kur paiet, un tad ir atkrāpē. Tev saku, kad es tās minūtes. Pagaidies, tu te apstišas settingi. Kur man settingos bija jāskatās video? Nē, apakšā. Pašā apakšā. Advents? Jā, un tur ir minus. Eka un... Dural seconds? Jā. Pagaidu. Man tur, man liekas, stop. Stream delay, kur rakstīt. Kas tas pāķi tagad? Jebāķi! Kas tur ir? Kāds āķis, kur, bļēt? Ir sā! Kas tev tur ībjot? A, nē! Jurka! O? Kas? Rīca tieši. Huj! Huj, nube! Ti pidar, ale... Kāds kādās? Jopak, kādās?
tā, bļet, tur bija 164 rakstīts, bļet, jau jaubīgi. O, o, traks pāju saunas. Pam, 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 pam. Un, bļet, ja man nenokaršos tev visu čot, kad es iepratīšu streamu. Streamu ribās. Tak mums būt sākā. Meitiņ, meitiņ, meitiņ! Stāvi, rāmi! Es tagad nesaprotu, kas par nahoj. Šis za huņam, bļa? Karta laikam iet, bļa. Tūlīt pipe sounds būs, bļi. Dinkīns, jaunāk streaming. Ko tu fotku esi uzlicis, bļi, streamā, nahu? Kāda? Ko es biju nofočējis, bļi? Dalboju pus diviem ratiem. To vienu es dabūju. Tā viss... Viss vienkārši. Bet to fotku jau esi plinufiči un iemeti. Nezinu, kur tu viņu atradi, bet tajai bija. Bļēģis to kas tev, bļēģi? Tev tā fotka, kur tas čoks, bļēģi, skāni lido pils diviem ratiem. Es saprotu, pa ko iet. Es viņu nofičēju, bļēģi, viņš brauca, bļēģi. Discordā. Kur es viņu tā būtu, bļēģi? Pats fotogrāf. Runu to lidinājums. Сука, нокрышко я подзу. Кас тебе нахуй, сука, не потик, блядь, а? Кас ты, сука, не потику, блядь? Сейчас, блядь. По ним снял на профилю. Блядь, а коллаб дай ты нахуй. Кас... Ну, сакрэш, вот, ну, сплядь. Ладно, я спатрал.